Šādaina aizvakar pavērās sanitorijas ēdamzālē. Ierasto ikdienas rutīnu mieru pacientiem izjauc no griestiem pilošs ūdens. Sākumā tikai pilas, vakar ūdens līja jau spēcīgāk. Mēs sēdējām pārstāvi no Ventspils, Rīgas, Jēkabpils. Mums tas nebija baisi, tā ir dzīve. Es nekādu katastrofu tur neredzēju. Darbinieki centās mazināt mūsu neērtības. Sanitorija šobrīd apkalpo ap 280 pacientu. Steigā bija jāmeklē cita vieta, kur barot viesus. Tad, kad mēs konstatējām, ka tomēr kaut kad tas ūdens tek, tad mēs ierobežojām platību. Un tā, ka mēs sapratām, ka ūdens neklausa ne mums, ne celtniekiem, un mēs vairs neko darīt īsti nevaram, tad mēs pārlikām uz citām telpām ēdināšanu. Ūdens no griestiem tecēs jau vairākas dienas. Jūrmalas būvinspekcijas pārstāvis šodien ieradās sanitorijā, lai apsekotu telpas. Grīstamas tādā veidā, ka viņiem tur ir radušās papildus problēmas, kaut kas ir noticējis ūdens, un tur ir tās pārsimenies nosizošās plāksnītes griest, kā sakot, ir nokritušas daļa lejā, dažas noņemtas un tā tālāk. Bet tas nav saistīts tīri ar jumtu, bet kaut kādām citām problēmām. Būvinspektors atzīst, ka sanitorija droša. Tomēr viņš pieļauj, ka iespējams celtniecības firmas Ietiba būvprojekts nav pielietojusi pareizi tehnoloģijas jumta pārklāšanas laikā. Inspekcija turpina sekot līdzi notiekošajam būvniecības procesam. Iveta komisāra Gorodničija, Uģis Firsts, Igors Poļižājevs, Zemgales reģionālā televīzija.